Pēc traģiskajiem notikumiem, kad Carnikavas pludmalē noslīka vairāk cilvēki, novada peldvietās sākta glābšanas peldriņu izvietošana. Tomēr Carnikavā situāciju apgrūtina arī tas, ka ceļš līdz pludmalē ir tik sliktā stāvoklī, ka glābējiem vai mediķiem tur nokļūt ir ļoti grūti. Stāsta Diāna Aboltiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. 1. jūlijas bija traģisks. Carnikavā no ūdens tika izcelti trīs bojāgājušie. Pirms šīs traģēdijas šādu glābšanas riņķu te vēl nebija. Tagad tos uz īpašiem stendiem sāk uzstādīt Ādažu novada pludmalēs. Pirmie divi jau uzstādīti Carnikavas un Gaujas piejūras peldvietās. Es domāju, ka šie pasākumi ar stendu uzstādīšanu dos savu efektu. Pēc traģiskiem negadījumiem izvietosim stendus, saskaņojām tos ar biedrību peldēties droši. Jā, šis riņķis ir tieši tam paredzēts, lai cilvēki nenonāk kontaktā viens ar otru, jo es cilvēks slīkst, tad viņš mēdz pieķerties pie otru un uzskatīt viņu par savu glābšanas riņķi, lai nebūtu šīs te situācijas, tad jā, pamatot, padodot glābšanas riņķi, mēs varam palīdzēt otram cilvēkam. Primāri redzot nelaimu ūdens, jāzvana glābējiem pa tālruni 112 vai 113, un tikai tad jāķeras pie glābšanas palīglīdzekļiem. Pats dzīvoju Norvēģijā un man sirds līksmo, kad rūpējas par cilvēkiem. Tas ir grūti. Es pats arī strādāju par peldēšanas treneri. Kad kāds slīkst, tad nevajag nevis pašam, bet ar palīgu līdzekļiem palīdzēt. Glābšanas riņķi ir viegli nocelt un ievietot atpakaļ stendā. Taču gan pašvaldība, gan biedrība cer uz cilvēku godaprātu. Tādēļ mēs arī izveidojām šo tam maketu vai uzrakstu, kad nozagtas peldriņas ir zaudēta dzīvība. Šādus riņķus kopumā paredzēts uzstādīt vēl 7 Ādažu novada pludmalēs. Tostarp Garciemā, Garupē, Lilastē un citur. Bet lielāks izaicinājums glābējiem ir tikt līdz pašai pludmalē. Ceļš uz Gaujas pludmali ir kritiskā stāvoklī un atgādina drīzāk motokrosa trasi. Šis ceļš ir sliktā stāvoklī, to mēs zinām, bet uzlabojumi netiek plānots. Arī bija iedzīvotāji rakstīja mums, arī valsts ceļi norādīja, arī deputātiem novada ziņoja un bija diskusijas par šo ceļu. Uzlabojot šo ceļu, nepieciešami lieli līdzekļi. Pašvaldība arī apšauba savas kapacitātes iespējas, ja palielinātos atpūtnieku plūsma pie jūras teritorijās. Tālāk ceļu tuvākajā laikā nav plānots atjaunot. Diāna Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.